šodien mēs Topiņu novadā par godu starptautiskajai jauniešu dienai esam izveidojuši savu Topiņu novada jauniešu dienu, kur tātad piedalās mūsu novada jaunieši. Un viņiem ir iespēja piedalīties daudzās gan sporta aktivitātēs, gan arī interaktīvās. Mēs ir domas radošajās aktivitātēs. Jauniešiem un dalībniekiem ir iespēja piedalīties divās galvenajās sporta aktivitātēs, kas ir pludmales volejbols. Piedalās divas grupas līdz 18 un nosaukums līdz 25. Un otrā aktivitāte ir futbols sumo kostīmos. Kas pēc pašreizējās reģistrēšanās, komandu reģistrēšanas, ir ļoti tāda interesanta un pieprasīta atrakcija mums. Informatīvā klāta mums ir pieaicināti pārstāvji no Baltijas reģionālā fonda, kas pastāstīs par savu nodarbi, par dažādiem Eiropas finansētajiem projektiem un investīciju piesaisti, finansējumu piesaisti. Ir uzaicināta mūsu novada, kas ir arī daudz Vislatvijas dzīvnieku patversme Ulubele, kas ir stāstījis par savu darbību un kā viņiem palīdzēt nepieciešamības gadījumā, kā var brīvprātīgi līdzdarboties dzīvnieku meklēšanā un atrašanas gadījumā nogādāšanu līdz saimniekam. Ir arī dažādi informatīvie materiāli par Rasmus Plus un jaunu darbībā programmām, kā arī Eiropas brīvprātīgā darba izdevas materiāli. Šajā pasākumā tiek arī piedāvāta tāda iespēja iemācīties pamatvārdus vai pamatizteicienus spāņu valodā un itāļu valodā, kas notiek paralēli visām šīm aktivitātēm. Un jauniešiem, es domāju, tas būs ļoti lietderīga. Un šī pasākuma mūsu skolotāja ir brīvprātīgā no Moldāvijas, Diana Rotaru, kas piedalās šajā pasākumā arī caur Eiropas brīvprātīgā darbā programmu, kas ir Rasmus Pustaknēja. Novēlu visiem jauniešiem, kas ne tikai piedalās sportā pasākumos, bet arī visām pasākumos kopumā, jautru un pozitīvi pavadītu dienu, un lai izjūtu savu jauniešu piederību tādu pasākumu.